Kapsēta, braucot uz Hrozes ciemu, ir tūlīt ceļa malā, līst. Vīri mitrijā zemē rok bedres klusēdami. Volodimirs ar strādniekiem atbraucis no blakus ciema. Vēl daudz jārok. Šodien 5 kapus izrakām, rīt vēl aptuveni tikpat daudz vajadzēs. Kopumā 55 bedres jāizrok. Tālūk, tik daudz dzīvē vienlaiks nav bijis, tas ir tiešām drausmīgi. Kapsēts otrā galā rūts traktors, līdzina zemi un vietu jauniem apbedījumiem. Svaigajā zemē strādā Aleksandra draugi. Rok mūžu māju viņa mammai, tētim un vecmāmiņai. Viņi visi bija liktenīgajā kafejnīcā Atvadu mielastā. At kafē 600 metru. Mana māja no kafejnīcas ir 600 metru attālumā. Dzirdēju sprādzienu un tūlīt devos turp. Visa kafejnīca bija sabrukusi kā kāršu namiņš. Uzreiz sāku palīdzēt vilkt laukā cilvēkus un meklē savus tuviniekus. Tēti atrada, bet mammu un vecmāmiņu tā arī neatpazina. Tas ir murgs. Es joprojām nevaru aptvert, saka Aleksandrs. Viņi palikuši divi vien ar māsu. Mīļo cilvēku mirstīgās atliekas arī Nurmorgā, Harkivā. Kad atvedīs un varēs rīkot bēres, Aleksandrs vēl nezina, lēnām gatavojas. Ir jādzīvo tālāk, bet būs ļoti grūti. Jāturs, ko lai dara. Hrozes ciema centrs kluss un sērās. No kafejnīcas, kur bija pulcējušies iedzīvotāji un blakus esošā felčera punkta, pāri palikušas vien drupas. Trieciens bija spēcīgs un precīzs. Kāpēc? Ir jautājums, uz ko vietējie atbildi neroda. Tepat arī bija sēru galds. Zemē mēs redzam trauku, atlūzas, šķīvi lauskas un glāžu lauskas. Bērnieki šeit gatavojās atvadīties no sava bojāgājušā radinieka un drauga. Hrozes kapos tobrīd jau adusējās karā kritušais Andrejs Kozirs, kuru ģimene bija pārabedījusi viņa dzimtajā pusē un aicinājusi ciema iedzīvotājus uz kopīgu mīlastu. Bērnieki nav paguvuši labsēsties pie gāda, kad nogrāns sprādziens. Krievijas armijas radītā raķete dzēsa dzīvību visai bojāgājušā karavīra ģimenei un desmitiem viesu arī ciema priekšsēdētājam. Jurijs ar ģimeni, sievu un dēlu piestājas garām braucot, nevar valdīt asaras. Viņš ir tā braucējs šofers, un arī viņš bija aicināts uz atvedām. Darba dēļ nepaguva, apšaudē bojā gājuši arī viņam tuvi cilvēki. Duža šok, suprūgā plakala. Man tas bija drausmīgs šoks. Sieva raudāja, biju pie stūres, sadzeros sirdzāles, dabūju apstāties, tālāk nevarēju pabraukt. Ļoti sāp. Te palika abi bērnu krustvecāki. Es nezinu, piedodiet. Buļna, duža buļna. Pagalmā zālē redzamas lietas, kas palikušas pāri no glābēja darba. Gumijas cimdi, segas, drēbju gabali. Pāvels, kur dzīvo pāri ielai un kuram no sprādziena mājās izsist visi logi, atceras, kā viss dēdzis, kā kaukušas palīdzības dienestu sirēnas. Cilvēki neizklīda. Mirušos nesa. Lūk, te un tur, aiz vārtiem. Daudzi bija saplosīti. Trieciens bija baiss. Pie mums pirmo reizi visā kara laikā Hrozu tā ir apšaudījuši. Nekad iepriekš tā nav bijis. Hrozes ciemā, kas tagad atrodas ap 30 km no frontes līnijas, pirms kara dzīvoja ap 500 iedzīvotāji. Tagad, kā saka vietējie, palikuši ap 300, un pēc traģēdijas te nav nama, kur vai nu kāds nebūtu gājis bojā, vai palikuši sērojuši tuvinieki un draugi. Arī Nikolais un Tatjana, vīrs un sieva, ko lietumlīsto ģimeni un draugi pavada kapu kalniņā, ciemā bija labi zināmi un cienīti cilvēki. Jau pensijas gados, bet Nikolais vēl strādāja vietējā uzņēmumā. Dzīve Krievijas armijas raķetes pārauta vienā mirklī. Tāpat kā tiem, kurus uz mūžu mājām vedīs vēl daudzas nākamās dienas. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, no Hrozes ciema, Ukrainā.